mums ir trīs zonas, caur kurām mēs varam, caur kurām mēs ejam, caur kurām mēs varam dzīvē dabūt pārmaiņas. Trīs zonas, caur kurām mums ir jātestē, kurā zonā mēs esam. Pirmā zona ir mūsu komforta zona. Komforta zona mēs visi zinām, kas tas ir, vai ne? Komforta zonā mēs zinām, kas mums rītā sagaidīs, mēs ejam uz darbu, mums ir komforta zona, ja tur jau tur strādā gadu, divus gadus, tu jau zini savus kolēģus, tu zini savu priekšnieku, tu zini, kad ko teikt, kad neteikt, kad tur aiziet varbūt pusdienās, kad var ilgāk pasēdēt pusdienās. Tev ir sava komforta zona tur finansēs un ģimenē un attiecībās. Un tādēļ šīs te komforta zonas tālāk ir izaugsmes zona. Tālāk ir tā zona, kur mēs sevi izaicinam, kur mēs sakam, es varbūt, varbūt kaut ko jaunu iemācīšos, izlasīšu jaunu grāmatu un sākšu praktizēt, aiziešu uz kursus un sāku praktizēt. Un tev ir tāda paplišanās tava komforta zona, kur tu sāc laist arī iekšā informāciju un rīkoties saskaņā ar informāciju. Tas ir iekšējais pieaugušais. Uztvert informāciju un rīkoties saskaņā ar informāciju. Tas ir tas, ko es caur saviem kursiem un nodarbībām daru. Manas nodarbības un kursi nav teorētiskā kaut kāda, kur tu atkal varēsi noklausīties en to kursu, en to grāmatu un teikt, o, es jau to zinu. Caur zināšanām uz dzīvē nenotiek izmaiņas. Ir tas, ka tu saņem informāciju un dari caur savām prāta programmām, caur savu enerģētiku, caur savu fizisko rīcību, kad tu šīs zināšanas lietas praksē. Tu zini, kad nevajag, piemēram, tur katru dienu ēst hamburgerus, tur picas frī kartupeļus, un ka tu arī reāli to dari. Bet ir cilvēki, kas zina, kad nevajag ēst tur katru dienu tur un dzert kolas un spraitus un visus burbuļūdeņus, viņiem ienāk turpin to darīt. Tas nozīmē, ka viņiem ir informācija, bet viņiem nav zināšana. Tad, kad cilvēkam ir zināšanas, viņam ir reāla rīcība. Viņš zin un dara. Un tas notiek šajā izaugsmes zonā. Izaugsmes zonā ir tas, kur cilvēks sistemātiski kaut ko sāk darīt, un caur to sistemātisko darbošanos viņam mainās dzīve. Bet kur ir bīstamība? Bīstamība ir tas, ka mēs aizlecam uz trešo zonu, kas ir tā arī, es viņu gribu nosaukt, bīstamā zona, kur mēs gribam masīvas izmaiņas, un tā vietā, kur es esmu komforta zonā, kur es vispār nenodarbojos ar fiziskajām aktivitātēm, nākošā izaugsmes zona ir tā, kad vajag rītā 5-10 minūtes sākšu nodarboties ar sportu. Un tev iekšējā skudriņa saka, da tu ko, kas ir 10 minūtes? Da vai pa pusstundai? Nē. Labāk tev vai stundu katru dienu. Man vajag nomest 15 kilogramus, davai katru dienu stundu vingrošu. Un nākošā rītā tava skudriņa pieceļās, jo viņa ir izkāpusi masīvi. Nu, ko tad tur no komforta zonas tikai vienu soli, davai tā kārtīgu lēcienu. Mazā skudriņa ir ielakusi bīstamajā zonā. Un trīs dienas mazajai skudriņai pietiek viņas enerģētiskā spēka un viņas motivācija. Es esmu motivēta, notievētas, esmu motivēta būt labā formā, esmu motivēta beidzot pieņemties, uzņemties atbildību par savu veselību. Un šī motivācija labākajā gadījumā pietiek uz 3 vai 5 dienām. Tāpēc, kad ja šī darbība ir bīstamajā zonā, kas jau ir, kurai nav sistemātiskums, kurai nav jau tāda pamata izstrādāta pakāpeniskuma, notiek apakaļ krišana. To mēs redzam ļoti brīnišķīgi ar 1. janvāra apņemšanos. 1. janvārī viss apņemās, 2. janvārī viss ir sporta zālē, sporta zāles ir pilnas, un kaut kur ap 10. janvāra ir vien tukšāks, un skaties, februāris nāc, kur gribi visas zāles ir pieejamas, ja? Un tas ir tas, ka mēs mums ir jāapzinās, kā kāpt ārā no komforta zonas. Kā kāpt ārā. Mēs nevaram masīvu lēcienu izdarīt. Es domāju, ka tev arī ir šī pieredze. Ieliec plusiņa, tev ir šī pieredze, kur tu pārleci izaugsmes zonai un iekāpi bīstamajā zonā un atkrit pēc tam apakaļ. Varbūt var padalīties, ar ko tas bija.
Varbūt tas bija ar fiziskajām aktivitātēm, kur tu apņēmies varbūt skriet, varbūt vingrot, un varbūt kaut ko ēst, vai varbūt kaut ko neēst. Nē, es viss no rītdienas vairs kafiju nedzeru. Tā vietā, lai tu pat pasaku, vai es divreiz nedēļā nedzeršu kafiju. Ja tu dzer kafiju katru rītu, tev grūti būs nogriezt. Ir, protams, cilvēki, kur spēja viss no rītdienas vairs nesmēķē, viss no rītdienas vairs nedzer kafiju. Ir cilvēki, kuras spēj tā, tur ir iekšējs tāds ļoti liels triggers, kuram ir jānostrādā, lai tā varētu izdarīt. Pārsvarā ir tā, ka divas dienas izdara un trešajā dienā jau atkrīt atpakaļ, vai nedēļu izdara un pēc tam atkrīt atpakaļ. Ja tev ir šāds te notikums dzīvē bijis, tad tu saproti, ka tu izleci bīstamajā zonā. Tu pārkāp pār šai izaugsmas zonai, kas ir normāli iekšējo procesu tāda adaptācijas zona, jo atceries, mēs runājām par šo te, ka mums iekšā ir šīs programmas. Enerģijas taupīšana, ja tavs iekšējais, tavs šis te reptiļu prāts, jeb šis tā kā prāta zona, kura atbilst par to, lai tu būtu, nu, lai tu izdzīvotu. Pirmā funkcija ir izvairīties no sāpēm. Ja tas būs, tev pēc tam sāpēs muskuļi, tu pēc tam būsi noguris, tu pirmo dienu paņem stundu nomičī un tos reptiļu prāts ieslēdzēs, saka, nu, es teicu, tev sāpēs visu muskuļu, redzi, tu pat uz podu nevar apsaisties. Prieš kam tu tur ņemies? Damēt to visu malā. Tas iekšējais dialogs sāksies uz aizsardzību, ja tev ir sāpes, ja tev ir diskomforts un ja tev ir pārmērīga enerģijas tērēšana, kurai tava tavs ķermens ar taviem smalkajiem plāniem nav pieradis. Ja tu vispār neesi vingrojis un tagad teiksi, ok, es pusstundu katru dienu, tu redzēsi, ka tu pēc laika atkartīsi apkaļ. Šī ir tā mūsu gudrība no iekšējā pieauguša apzināties šīs zonas un skatīties kā pa vienam solim kāpt ārā. Jo tas ir tas mūsu prāts. Ai, nu, ko tad es tur 10 minūtes, tas jau ir smieklīgi, kas tad tā pa fiskultūru? Sāc ar 10 minūtēm. Jo tāpēc, ka ja tu nesāks ar 10 minūtēm, tu un teiksi, ka es sākšu pusstundu un katru dienu, ka tu neesi vispār to darīs, tu redzēsi, ka pēc laika tu atkartīsi atpakaļ, tāpēc, ka tev slēgsies šī iekšējie gada laiki iekšā, tas, ka pie kā tu esi pieradus, pie tā, kas ir jau zemumziņā iestatīts, tāpēc, lai būtu izmaiņas, ir jābūt tāda pastāvīgumam un pakāpeniskam, kuris pakāpeniski mainu. Ja tu teiksi, ok, es meditēšu tagad katru dienu pa pusstundu. 5 dienas pameditēšu un tad beigsies tavu procesu. Mums dzīvē, tu vari ieraudzīt to savā dzīvē. Es domāju, ka katram ir. Katram tas ir. Mēs katrs kaut kādā jomā esam to piedzīvojuši, kur mums ir cevišķi ar 1. janvāra apņemšanos, kur mēs apņemamies sākt jaunu dzīvi un tā jaunā dzīve pēc nedēļas, pēc mēneša ir beigusies, tāpēc, ka tas ir pārmērīgi liels solis. Tāpēc, ja tu gribi dzīvē izmaiņas, sāc pakāpeniski, sāc ar 10 minūtēm un lietas klāt. Pēc tam, tad, kad jau tu esi divas nedēļas, tās 10 minūtes patiešām izdarīs, tad lietas klāt, tavs prāts jau ir adaptējies, tavs zemapziņas programmas jau ir adaptējušās uz to. Un tava enerģija, lai tu varētu to veikt, ir paaugstinājusies. Un tad tas mums ir jāpaskatās dažādās dzīves jomās. Kur mēs varam, kā mēs varam pakāpeniski mainīt. Lai mūsu iekšējā sistēma nesāk to bojkotēt. Lai mūsu iekšējais šis te aizsarga mehānisms uz dzīvošanu nesāk mūsu slāpēt uz to, ka pēkšņi ir masīvi enerģētiskie iekšējie patēriņi uz to, ka tu tagad tur gribi meditēt. Tava apziņa tavs nav pieredzes tur pusstundus sēdēt meditācijā. Sāc ar 5 minūtēm. Nedēļu pasēd 5 minūtes, nākamo nedēļu pasēd 10, tu jutīsi savu iekšējo atsaucu, tu jutīsi, kā tas mainās, tavam prātam nebūs tik daudz pretenziju uz to, un tavs reptiļu prāts nenostrādās uz to, lai taisītu tavu šo te ciet, un tavs zilonis lēnām sāks ieņemt jaunu virzienu. Ar šo es arī gribu noslēgt mūsu tikšanos, es ticu, ka ir atkal kaut kas jauns ar ko padomāt, ko sevi pacelt un pārslēgties uz iekšējo pieaugušo. Ja tu gribi, lai patiešām tev mainās dzīve, tev ir
jāpārliek prioritātes, jo ejot pēc vecajām prioritātēm, tev rītdiena būs tieši tāda pat kā aizvakardiena. Bet ja mēs gribam savādāk, mēs pārslēdzamies. Paldies, mīļa! Atā!